Pašvaldības uzņēmums Daugavpils Satiksme katru dienu strādā, lai uzlabotu piedāvāto pakalpojumu kvalitāti, jo šobrīd var redzēt kolosāli liela apjoma pabeigto darba rezultātu. Jauno maršrutu ieviešana, kuri uzlaboja pārvietošanos starp Daugavpils mikrorajoniem, izstrādāta ērta braukšanas biļešu sistēma, kura padara sabiedrisko transportu pieejamāku. Pie kopējā darba iespējams pievienoties arī pilsētas iedzīvotājiem. Mēs aicinām mūsu pasažierus nebūt vienaldzīgiem. Ja jums rodās kādi jautājumi, neskaidrības vai problēmas sabiedriskā transportā, ziņojiet mums. Katrs šāds jūsu ziņojums palīdzēs kļūt mums kvalitatīvākiem, efektīvākiem un labākiem, lai nodrošinātu labākus pakalpojumus mūsu pilsētas iedzīvotājiem. Ir svarīgi ņemt vērā, ka runa iet tikai par Daugavpils valstspilsētas sabiedrisko transportu ar zīmi Daugavpils Satiksme. Uzņēmuma darbinieki bieži saskaras ar būtisku problēmu. Tā vietā, lai sniegtu savas sūdzības vai priekšlikumus uzņēmumam Daugavpils Satiksme pa taisno, iedzīvotāji izvēlas citus veidus, kā pasniegt savu informāciju. Mēs saprotam, ka, ja rodās kādas problēmas vai neskaidrības sabiedriskajā transportā, mūsu pasažieri izvēlās vieglāko un ērtāko veidu rakstīt komentārus sociālajos tīklos. Bet mēs aicinām, ja šādas problēmas vai neskaidrības vai arī jautājumi jums ir radušies, aicinām jūs vērsties pie mums oficiālā veidā, rakstot uz mūsu elektronisko pasta adresi, un tādā veidā mēs spēsim jūs dot vispilnvērtīgāko un kvalitatīvāko atbildi. 2024. gada laikā uzņēmums saņēma 27 oficiālas sūdzības no pasažieriem par Daugavpils Satiksme nepiemērotu apkalpošanu. No tām sūdzībām 11 tika atzītas par pamatotām. Šī atgriezeniskā saite no pasažieriem palīdzēja uzņēmumam uzlabot sabiedriskā transporta pakalpojumu sniegšanu. Problēmu vai neskaidrības parādīšanās gadījumā pasažieri tiek aicināti sazināties ar uzņēmumu oficiāli, rakstot uz e-pastu info@dsatiksme.lv. Lai efektīvāk risinātu radušos neskaidros jautājumus, ir svarīgi konkrēti noformulēt problēmu un iesniegt un norādīt pilnu informāciju, notikuma aprakstu, brauciena datumu un laiku, norādīt sabiedriskā transporta veidu, maršruta numuru, virzienu un izkāpšanas vai iekāpšanas laiku, kā arī ir nepieciešams parakstīties, lai vēstule nebūtu anonīma. Visa papildus informācija ir pieejama uzņēmuma mājaslapā www.satiksme.daugavpils.lv.